Jā, skatoties uz šiem kadriem, gribas teikt labi, ka čempionāts nenotiek janvārī vai februārī. Bet arī Tampeles lidostā vakar, gluži tāpat kā šodien Rīgas centrā, bija vienīgi Latvijas hokeja līdzjutēji. Un lidojumu uz Latviju hokeja zīmē bija ne tikai Tamai Vioreisam, kas veida hokeja komandu. Mūsu filmēšanas grupas māju ceļa biļete bija tam lidojumam, ar kuru mājās izlēma doties arī valsts prezidents. Un tad plašāk stāst kolēģis Dāvis Freidenfelds. Atbalsta saucieni nerimst arī, kad stjuartes pārliecinās, vai visi ir piesprādzējušies. Mēs ar tēti gājām uz hokeju spēlēm. Liels gods vest visus fanus mājās. Un tiešām brīnišķīga sajūta. Arī lidmašīnas piloti smaida un neiebilst sarunai lidojuma laikā. Arī viņiem hokejs asinīs. No bērna kājas jau. Jo es domāju, mēs esam tik trakas hokeja, tāpēc, ka tas ir viens no sportiem, kur mēs esam pārāk par daudziem citiem. Un pasaulē ir tik daudz valstu un cilvēku, bet mēs ar savu mazo valstu esam tikuši tik tālu un esam nolikuši, kā teikt, uz labstiņām daži no lielākajām valstīm. Tā kā, jā, tāpēc es domāju, mēs arī esam tik trakus to. Noteikti visu savu ģimeni, draugus, draudzeni, bet visu lielākais sveicien Artūmu Šilovam noteikti. Šeit ir Helsinki mums, jā, tā kā mēs Tampere un Helsinkiem un tagad mēs tuvojamies Baltijas jūrai. Jā, tas šeit mēs varam redzēt pas Igaunijā. Vai jūsu karjerā arī bijis tāds brīdis, kad visi pasažieri ir Latvijas kreklos, jūs esat Latvijas kreklos un prezidents ir uz klāju? Protams, ka nē. Tas ir tāds unikālais lidojums īstenībā. Jā, jo pēc tam, pirms tam arī bija Dinamo lidojumi, jā, nu, tur arī tā biškiņ citādi tas viss bija. Ļoti liela atbildības un gods sajūta un prieks. 25 gadi es esmu sekojis līdzi un beidzot tas ir noticis. Un tā kā, jā, sajūts neaprakstāms un vēl vēsti pilnīgi mašīnā faniem. Ir gan nakts vīdes, bet ir prieks to darīt. Viņi uzzināja tikai šorīt, ka būs jāveic šis nakts lidojums. Priecīgi gan viņi, gan pasažieri. Pulkstens ir 2:30 no rīta. Mēs lēnām tuvojamies Rīgai un gluži kā skolas autobusā. Priekšā bērni ir klusi un paklausīgi un aizmugurējie turpina svinēt, dziedāt. Dāvids Frenepels, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.